Jebkura meklēšana sākas šādi, taču tam, lai tā būtu veiksmīga, ir jāzina, ko meklēt. Labo vārtu kvalitātes radītais ir to vadības sistēma un siltumizolācijas īpašības. Vienkāršāk sakot, siltums un komforts. Klientu uzticību ir ieguvusi ražodama progresīvus un inovatīvus vārtus, kas padara klientu dzīvi drošāku un ērtāku. Horman piedāvāto vārtu ekskluzivitāte, troksni neradoša vadības sistēma. Tā ļoti klusi strādājoša tehnoloģija, kas nodrošina klusu darbību, nerada papildus troksni nevienā vārtu atvēršanas fāzē. Izmantojot decibela mērītāju, veiksim vienkāršu eksperimentu. Mēģināsim noskaidrot, kas strādā skaļāk. Katrā mājā atrodama sadzīves tehnikas iekārts vai Horman vārti ar klusu vadības sistēmu. Teikamna rāda ap 70 decibeliem. Veļas mazgājuma mašīna rāda virs 80 decibeliem. Savukārt Horman vārti strādā gana klusi. Pilnveidotie sistēmas mehānismi rada īpaši lielas priekšrocības, salīdzinot tos ar citiem tāda tipa vārtiem, kam ir vienkārši vadības mehānisms. Horman vārtu atvēršanas ātrums var būt gandrīz 2 reizes lielāks. Par ērtumu būtiskāka ir drošība. Ja garažas vārti ir aizvērti, atvēršanas drošinātājs automātiski nofiksējas virzošās sliedes atbalstā, bet vārti tiek stingri noslēgti un pasargāti no izlaušanas. Šī patentētā vārtu nofiksēšana funkcionē pilnīgi mehāniski, un pretēji citu ražotāju piedāvātajām sistēmām strādā arī bez elektriskās strāvas padeves. Vēl viena ļoti svarīga vadības sistēmas īpašība – automātiska izslēgšanas funkcija. Ja zem vārtu mehānisma, kas strādā, nokļūs bērns vai ir nejauši atstāti citi priekšmeti, vārti uzreiz apstājas, tādējādi nenodarot nekādus bojājumus. Horman inženieri ir parūpējušies par mūsu klientu komfortu. Tāpēc Horman vārtus vienmēr ir droši izmantot. LPU segmenta garāžas vārti izceļas ar labām izolācijas īpašībām, kas arī ir būtisks aspekts izvēloties vārtus. Horman piedāvā 2 veidu vārtus. 42 mm un 67 mm durvju sekcijas nodrošina lielāku stabilitāti. Turklāt tie no visām pusēm ir optimāli hermetizēti ar blīvēm, kas izceļas ar ilglaicīgu elastīgumu un lielu pretestību laika apstākļiem. Mūsdienās cilvēki ir cieši saistīti ar viedajām tehnoloģijām. Tādēļ Horman piedāvā dažādus risinājumus cilvēkiem, kuri tiecas radīt viedās mājas. Visām montēšanas situācijām tiek piedāvāti kvalitatīvi mobīli un stacionāri papildu aprīkojumi. Mazi manuāli raidītāji ar kodu ievadīšanas pulti, pirkstu nospiedumu lasītāji, viedās programmas vai speciāli individuāli piemēroti risinājumi. Jūs esat pelnījuši šo komfortu.